dēls, viņš ir Dievs pēc būtības. Kristus savā būtībā līdzdala Dieva būtību, Dieva esmību. Mēs cilvēki, mēs neesam Dievs, mēs esam tikai radījumi. Nu, ja tā varētu salīdzināt, mēs esam tā kā tādas vaska figūras. Pilns ar vaska figūrām. Un vienā brīdī viena no figūrām atdzīvojas, kļūst dzīvi. Tas ir Kristus. Kur viņš tajā vaskā, ja tā varētu sacīt, tajā vaska būtībā, viņš ienes to patieso dzīvi iekšā. Un no tā brīža, un jā, starp citu Bībeli, kad runā par cilvēku dzīvību, tā lieto grieķu vārdu bios, kas nozīmē bioloģiskā dzīvība. Bios. Bet, kad Bībeli runā par tā saucamo mūžīgo dzīvību, kas piemīt Dievam, tā lieto citu grieķu vārdu. Un te ir atšķirība. Mēs esam vaska figūras, kas visādi citādi ir lemtas iznīcībai. Bet vienā brīdī tajā vaskā tiek ienesta kaut kāda principiāla jauna dzīvība, mūžīgā dzīvība. Un mums tā vaska figūrā, ja mēs iemantojam līdzdaļu pie tā viena, kas jau ir ar to mūžīgo dzīvību sevi, ja mēs iegūstam saikni ar viņu, tā mūžīgā dzīvība var pārnākt arī uz mums. Un arī mūsu tā vaska būtība tiek caurstrāvota ar šo jauno dzīvību, mūžīgo dzīvību. Jautājums, kā mēs dabūjam to saikni ar Kristu? Kā mēs dabūjam to, ka viņa mūžīgā dzīvība kļūst arī par mūsējo? Tas savukārt ir mazliet cits temats, un tur ir runa par sakramentiem. Par to mēs runāsim kaut kad pašās beigās. Ja cilvēks nevēlas to, ja cilvēks novēršas no Dieva, ja cilvēks attālinās no viņa, ja cilvēks ignorē šo Dieva mūžīgu mīlestības piedāvājumu, tad cilvēks paliek tajā savā deformācijā, ļaunumā un nolemtībā. Viņa dzīve ir nāves, nezinu, koda iesākumā. Bet Jēzu Kristu Dievs kā mīlestības un mūžības avots kļūst pieejams cilvēkam. Un tas arī ir kristietības uzdevums. Tieši tas un nekas cits. Vispārējais ir vienkārši, nezinu, vai nu biznesa, vai nu piedevis. Vienalga, sauksim to, kā gribam. Bet tas ir kristietības uzdevums sludināt pasaulē, ka beidzot cilvēkam ir iespēja izrauties no ļaunuma, grēka un nāves važā. Kļūstot vienotam ar Kristu. Kristietis ir cilvēks, kurš redz savu deformāciju, kurš redz savu vājību, kurš atzīst savu ļaunumu un grēcību, bet kurš tajā pašā laikā arī apzinās, cik lielu mīlestību viņš saņem no Dieva. Apzinās, ka esot kopā ar Kristu, ir iespējams izmaiņas manā dzīvē. Un nevis kaut kad tur debesīs kaut kādās, bet šeit un tagad. Tās izmaiņas sākās šeit un tagad. Tas ir process, kas sākās šeit un tagad. Atcerieties tos salīdzinājumus par baušiem. Ka tās ir tādas kā bildes, kā tādi mini stāsti par to, kāds tad ir Dievs, kāds viņš ir. Bet vienā brīdī tad notiek šī sastapšanās. Būšana kopā ar Dievu. Un tas ir tas, ko Kristus saka. Es esmu pie jums ik dienas līdz pasaules galam. Un
Un Jāņa evaņģēlijā ir tāds teikums, kas daudziem cilvēkiem nepatīk. Jo izklausās pārāk radikāls. Pārāk tāds ambiciozs, pat varētu teikt. Pārāk nemūsdienīgs, neatbilstošs vispārējai izjūtai, vispārējai tolerancei. Kristus saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens netiek pie tēva kā vien caur mani. Neviens netiek pie tēva kā vien caur mani. A kā tad? Kā tad citas reliģijas? Vai tad visi ceļi neved pie Dieva? Vai tad nav viena auta, pa kuru ceļu es eju? Kristietība saka, nav vienā. Ja mēs gribam nonākt pie Dieva kā pie tēva, ir tikai viens ceļš, un tas ir Kristus. Pie Dieva kā pie absolūta, pie Dieva kā pie kaut kāda kosmiska principa, pie Dieva kā pie kaut kādas enerģijas, pie Dieva kaut pie tāda Dieva var nonākt droši vien par visādiem ceļiem. Bet ja mēs gribam nonākt pie Dieva kā pie tēva, kā pie tāda, kas ir mīlestības un mūžības avots, tad tas ir Kristus. Bez Kristus nav kristietības. Bez Kristus cilvēkam nav vienotības ar Dievu. Un tas ir tas, ar ko kristietība radikāli atšķiras no jebkuras reliģijas. Un tas ir tas, kas kristietībā no vienas puses ir ļoti kaitinoši. Jo tā pieprasa no mums, tā sagaida no mums ļoti konkrētu attieksmi. Tas nav tā, ka ai, nu tici, kam gribi, domā, ko gribi, jūti, ko gribi. Nē. Kristietība, ja kāds grib tai tuvoties, nepieļauj koķetēšanu. Kristietība sagaida ļoti konkrētu attieksmi pret Kristu. Un šī konkrēta attieksme pret Kristu ir tas, kas ir arī jūsu, tā sakot, dienas kārtības jautājums. Kaut kādā brīdī jums ir jānoformulē savā attieksme pret šiem lietām. Bet es mēģināju tagad tādos īsos vārdos izstāstīt, kāpēc Kristus un ar ko tad kristietība ir īpaša, kāpēc tā nelīdzinās citām reliģijām. Un kāpēc nepietiek ar to, ka mēs runājam par Dievu, kaut ko augstāku, kaut kādu principu enerģiju, saprātu, bet kāpēc Kristus? Un es, jā, negribētu vairāk šovakar neko daudz runāt. Es domāju, ka tos būtiskākos aspektus es izteicu un izstāstīju, ja jums būtu kādi jautājumi.